Tā bija piektā revolūcija. Bronšteina Trocka vadītā attēlota. Šeit mums ir ķieģu dāvēs. Bet mēs kāpēc ķieģis nav sarākus? Ko mēs par to domājam? Mana mīļā tauta, šodien 6. februārī partija par Latvijas neatkarību manā personā Puķe, Edvīns Puķe, atnāca uz šo pasākumu, lai paustu savu viedokli par notiekošo balstu. Diemžēl organizācija Andra Orola un Antsnobalis biedrības, visiem biedrībai to, ko viņi dara, personā liedza vārdu man. Un tāpēc es izmantoju šo iespēju šeit, pie šī vai brīvības, bez vai pieminekļa. Vērs uzmanību uz to, ka situācija ir traģiska. Pat bēgļi negrib pie mums braukt. Un ja nopietni, situācija tiešām ir traģiska, jo nav nekāda instrumenta, ja bēgļi, kuri varbūt 10 vai 100 tūkstoši, saņem uzturēšanās atļauju jebkurā Eiropas valstī, saņem uz komandu, kā viņi saņem līdz šim, doties uz Latviju. Un viņi neiekļausies šeit darba vai bezdarbnieku tirgū. Viņi iespējams šeit sāks laukīt, jo viņiem vajadzēs kaut ko ēst. Šādi Amerikas Savienotās Valstis ar hausu mēģina iznīcināt gan veco Eiropas Savienību, gan iespējams arī pašu Angliju. Tāpēc mēģināsim apvienoties, izveidot savu neatkarīgu Latvijas valsts, patiešām Latvijas valsts banku. Šo pieminekli kādreiz izveidoja saziedojot pa latiņam, pa santīmam, sametot, saziedojot. Mums šodien ir vajadzīgi 5 miljoni eiro tikai. Tas ir pa 5 eiro 1 miljonus. Mēs esam vairāk. Latvieši mēs esam vairāk. Un mēs izveidojam savu Latvijas banku. Fuktruks nedrīkst mums atteikt. Nav likumīgas iespējas. Un tikai sava banka, kura var finansēt savu zemnieku, savu jūrnieku, savu strādnieku, var izveidot tiešām suverēnu, neatkarīgu Latvijas valsti. Par Latvijas neatkarību.